ARHO Medicīnas serviss sniedz rehabilitācijas pakalpojumus. Mēs sniedzam rehabilitācijas pakalpojumus gan valsts sektora pacientiem, gan maksas sektora pacientiem. Rehabilitācijas pakalpojumu komandā mums ietilpst fizikālās rehabilitācijas un medicīnas ārsts, fizioterapeiti un ergoterapeiti. Fizioterapeiti un ergoterapeiti var palīdzēt dažādu saslimšanu gadījumā, dažādu saslimšanu seku likvidēšanā. Viena no problēmām, ko mēs orientējamies, ir plecu problēmas, mēs specializējamies tajā virzienā. Un tas biežākais plecu problēmas ir adduktoru sindroms un visādas sāpes. Tas, ko mēs darām, mēs analizējam cilvēku spēju funkcionēt, kā tā roka kustās, un izvērtējam, kas ir tas iemesls, kas traucē to kustību veikt, analizējam dažādas biomehāniskos aspektus un skatāmies, kādi ir tie scenāriji, kā varētu palīdzēt cilvēkam. Vai tur varētu pietikt tikai ar vingrošanu, vai nepieciešama ārsta konsultācija, medikamentozu iejaukšanās vai iespējams operācija. Bet, nu, mēs mēģinām atrisināt šo problēmu bez ārsta iesaistes vai konsultējoties ar ārstu, bet bez operācijas. Mēs strādājam gan pacientiem, kuriem ir hroniskas sāpes, mēs strādājam ar pacientiem, kam ir neiroloģiskas problēmas, kāds neiroloģisks mugurkaula saslimšanas. Mēs strādājam ar pacientiem pēc operācijām, pēc plaušu dažādām saslimšanām, pēc kardioloģiskām saslimšanām. Atrodamies mēs Blaumaņa ielā 11.13, 5. stāvā, un otra mūsu darba vieta ir Bruņinieka iela 28.7. Strādājam katru darbu dienu no 18.00 līdz 8.00 vakarā. Gaidīsim jūs pie mums ciemos!